Sezonas laikā, kad biji Springfieldā, tad jau bija aicinājums Norbro gadījumā, ja sezona neizvēršās arī pašam, kā cerēts atgriezties. Cik tu varbūt, cik tā sarunas arī bija nopietni un cik reāli tu arī bija vienā brīdī tiešām apsvērt un braukt atpakaļ uz Zviedriju? Protams, ka bija kārdinoši, kā braukt atpakaļ tur, kur bija labi un it kā visi jau viņi smuki stāstīja. Un, bet tas vairāk man bija pašam personīgi un tā kā principiāli, ka negribējās braukt prom, tā kā nezinot, vai es vispār varu, vai tā iespēja sākumā sezonas nebija iedot, lai sev parādītu vai apliecinātu, tāpēc to arī viņiem izskaidroju un gribēju, lai viņi saprotu mani, ko viņi izdarīja un tā kā visu laiku esam bijuši labos kontaktos, tāpēc arī, es domāju, viņiem nebija nekas pretī šobrīd, tā kā, kas atbrauc un nu, mēs uzspēlēm. Sarunas par pievienošanos Orubro komandai Rodrigo Abols ar aģentu sāk ap jāņem, kad kļūs skaidrs, sezonas Ziemeļamerikā nesāksies kā plānots. Tika izskatīts opcijas un es tagad esmu aģentam pateicis, ka lai pastāst, vai ir iespēja atgriezties Orubro, tā kā tīrs līguma un tad jāsaka paldies gan Orubro, gan Floridai, ka atrada kopsaucēju un to, ka Orubro ir mieru. Uz tiem pāris mēnešiem man paņemt un to, ka Florida arī sakārto visus dokumentus, lai tas būtu iespējams. Floridas Panthers piekrita Rodrigo izīrēt Zviedru klubam, lai hokejists spētu augstā līmenī sagatavoties sezonai Otrbas okeānam, kas var atsākties gada nogalē vai pat nākamgad. Es braucu spēlēt, tā kā es spēlēju šeit pilnu sezonu, domāju, katru spēli tā kā atdoties uz 100% un tā, lai nav kauns no tā, ko es laukumā daru, nu, un es neesmu atbraucis vienkārši šeit forši pavadīt laiku un mazliet patrenēties ar čaļiem, bet nu, morāli un mentāli gatavojos tā, it kā būtu jāspēlē pilnu sezonu šeit, un tad situāciju vienkārši skatīšos un sekošu viņai, kāda viņa būs. Šis Orubro brauciens būs šis spēles un trenēšanas Orubro nāks tikai pa labi, jo pavisam noteikti tas viens pats mājās šādu formu es nevarētu iegūt, ko tagad trenējoties ar komandu, kur ir vairāk treneri, ir spēles, ir viss tā kā vajag profesionālā komandā. Pirms pārcelšanās uz Ziemeļameriku, Orubro komandā Rodrigo pavadīja divas sezonas. Tieši savā pēdējā gadā Abols bija labākais vārtu guvējs komandā. 45 spēlēs gūstot 18 vārtus un 8 rezultatīvas piespēles. Galvenais pašam sev neuzlikt pārāk lielu slogu un iet vienkārši spēlēt un darīt visas tās mazās lietas pareizi. Un, tad arī tā spēle pati atnāks, jo, ja tu uzliks pats sev pārāk kaut kāds, es pat neteiktu, ka vairāk kaut kas latiņu, bet vairāk tāds spiediena, ka jā, man vajag, es tur biju, man tagad atkal vajag, tad tikko kā viens, divi spēle kaut kas neaiziet, tad uzreiz var diezgan morāli viegli saprast. Pagaidām Rodrigo nav bijušas sarunas ar Panthers organizāciju par tālākajiem soļiem. Lielāka skaidrība par sezonu sasākšanos Ziemeļamerikā būs tuvojoties NHL izslēgšanas spēļu beigām. Sezonas sākums Zviedrijas augstākajā hokeja līgā plānots septembra izskaņā. Pagaidām viss iet plānā ar to, kas sāk, tā, kad ir paredzēts vienīgais jautājums, cik es saprotu, ir no tā, vai būs ar faniem, un ja būs, tad ar cik, un tad vienkārši, es saprotu, SHL, tā kā Zviedru hokeja līga, sako Zviedrijas veselības ministrijai, laikam visu veselības organizācijas norādījumiem un cenšas ar viņiem sadarboties, lai tur būtu labas attiecības un tā kā baigi nesparoties viņiem pretī un uzklausīt visus viņu norādījumus. Cik reāli bija, ka Orubro vietā varēja būt kāda cita komanda, varbūt arī Latvijā pieņemsim? Kamēr Orubro variants bija aktuāls un tā kā par to tikai pārrunāts ar Floridu, tikmēr baigi cits variants arī es pats neizskatīju. Cik man vismaz zināms, vismaz visi jau pārsvērts ar aģentu noteikti, es viņam tikai pasaku savus vēlmes, kā es redzu un kur es gribētu, un tad viņš mēģina to visu sakārtu. Man pašam personīgi kaut kā gribējās vairāk šeit, arī ņemot vairāk ar Dinamo, visu vasaru bija tāda neziņa, būs, nebūs, un tad, tad sanāca, ka vienkārši pašam gribējās arī atgriezties te, jo tā ir, nu, divus gadus pavadījis esmu un ir daudz patīkama atmiņa arī tagad staigāt pa pilsētu, redzot visas vietas, kur ir būts, un uz ledus šodien uz mājas halas uzkāpjot, atceroties visas tās spēles, kas ir bijušas arī nu, kaut kādā savā veidā, tas saka, jau teic, mājas ārpus mājām, un tā kā, jā, Rīgā gribētos kādreiz uzspēlēt, bet nebija šobrīd primārais. Pēc pirmā ledus treniņa, ko nodrošinā Latvijas hokeja federācija, tu minēji, ka jūties tizlis, kā ir šobrīd? Šobrīd jau viss kārtībā, tā kā, ka tie brīdinājumi ierobežojumi tik mīkstināti, tad mēs tur vācāmies kopā uz ledu trīsreiz nedēļā, tā kā kopš jūnija beigām es gājis katru nedēļu, tur trīsreiz nedēļā slidot un
Tagad tas bija diezgan forši un izsalīdzinot citiem gadiem, tad agrāk nebija tāda, man liekas, grupas laidus, kur visi var iet un ar vairākiem ar izlašu šeļiem un tā kā salīdzinoši augstā līmenī slidot un trenēties, kas noteikti palīdz. Kā tev ir pašam iekšējā mērķi, kas tev palīdzētu sagatavoties Amerikai? Vairāk turpināt to, ko es, manuprāt, biju iesācis sezonas beigās Amerikā spēlēt, varbūt vairāk uztraukties appusē laukumu, abās laukuma pusēs vairāk, jo arī ar treneru un ar ģenerāla menedžeriem tur bija sarunas Floridā, ka ir reālākā iespēja, kā man varētu izsaukt un tikt pie spēles laika Floridā, tā būtu tā kā vairāk kaut kas līdzīgs Teodoru lomai Pitsburgai, kur ir jāspēlē tās 3.-4. Mājas loma, aizsardzības zonas iemetiens, stabila spēle aizsardzībā mazākums, kas ļauj atpūsties līderiem un tādējādi līderi var iet vairāk laukumā uzbrukumā un gūt vairāk punktus, jo viņam vairāk enerģijas, jo viņam vairāk punktu, jo komandai lielāka iespēja uzvarēt. Tā kā par to es tā kā iesāku otrā sezonas pusē Springfieldā un tas bija kaut kas jauns manā dzīvē, jo vienmēr ir pieredze, ka visur ir pirmā, otrā maiņa, jāgaida ir vārti, bet tas arī bija kaut kas savādāks un to es tā kā uzņēmu tā kā izaicinājumu un tā kā pozitīvu izaicinājumu sev un tas arī man attīst tā kā spēlētāji, kas esmu kļūst daudz pasīdzāks.